Savu atbalstu partijai LPPLC Aglonas svētku laikā izteica arī kardināls Jānis Pujāts, ko viņam pēc tam daudzi pārmeta, norādot, ka nevajag jaukt ticības lietas ar politiku. Tomēr katoļu baznīca par politiku ir interesējusies vienmēr. Kardināls Pujāts savas pilnvaras vakar oficiāli nolika un par jauno Latvijas katoļu galvu kļuva Zbignievs Stankēvičs. Jautājums, vai kas mainīsies arī katoļu dzīvē Latvijā un baznīcas attiecībās ar politiku? De facto bija iespēja ar jauno metropolītu aprunāties gandrīz tūlīt pēc stāšanās augstajā amatā. Šorien no rīta. Jūs bijāt vienkārši priesteris pēc būtības tikai 14 gadus un tik strauji kļuvāt par katoļu baznīcas galvu. Kādas ir šobrīd sajūtas? Šobrīd man ir apziņa, ka es esmu liela izaicinājuma priekšā, bet pēc tāda īsa šoka pirmajā brīdī, es esmu ļoti ātri apradis ar jauno situāciju un varu teikt, ka jūtos savā vietā un jūtos laimīgs, jo varu darīt to, nu, ko man sirds diktē. Un, jā, varu atzīties, jūtos kā zivs ūdenī līdz šim. Bet vai tā gadās bieži, ka vienkārši priesteris tik ātri kļūst par valsts katoļu galvu? Nē, tas ir reti. Šis ir rets gadījums. 55 gadus vecais Zbignievs Stankēvičs Romā aizstāvējis doktora disertāciju itāļu valodā. Bijis Rīgas augstākā reliģijas zinātņu institūta direktors un metropolijas garīgās semināra garīgais tēvs. Kāda fakto norādīja gan vairāki luterāņu mācītāji, gan katoļu priesteri, Stankēvičs apveltīs ar ļoti asu analītisku prātu. Par savu galveno izaicinājumu jaunais arhibiskaps metropolīts uzskata dialogu veicināšanu gan baznīcas iekšienē, gan ar sabiedrību, gan arī ar citām konfesijām. Vācu katoļu medijā jūs esat izteicies, ka Latvija varētu kļūt par pirmo valsti, kur apvienojušies katoļi un luterāņi. Un šajā sakarā risinoties arī sarunas ar Vatikānu. Kā jūs saprotat šo apvienošanos? Es to saprotu tādā veidā, ka pirmkārt tas ir, kā mēs teikt, sine qua non. Nosacījums, ka ik viens saglabā savu identitāti. Neviens netiek kaut kādā veidā inkorporēts ar varu vai pret viņa gribu. Tas nozīmē, ka mēs kopīgi meklējam patiesību, mēs atgriežamies pie saknēm, atklājam mūsu kopīgās saknes, un tad, kad nu, šī kopīgā bāze ir pietiekoši liela, tad mēs varam vienoties arī par jau arī redzamu vienotību. Tas nozīmē, ka tad nākotnē jūs redzētu, ka Latvijas luterāņu baznīcē, kļūstot piemēram par vienu no katoļu ritiem, arī Latvijas luterāņi atzīs pāvesta virsvedību? Tas ir jautājums, par kuru vēl iepriekšējais pāvests bija gatavs runāt un diskutēt un stāties dialogā. Iespējams, ka ir vēl kādi citi risinājumi un citi modeļi, kas vēl nav bijuši līdz šim. Bet tas atklāsies dialoga procesā, ja otra puse vēlēsies šo dialogu turpināt. Bet tas, par ko mēs runājam, ir kaut kas unikāls. Latvijā jūs cenšaties radīt unikālu šo vienotību. Tieši tā. Un citur tās pasaulē nav bijis modelis. Nav bijis. Tāds gadījums vēl nav bijis, tāds precedents. Bet es ticu, ka mums šeit Latvijā ir tā unikālā situācija. Stankēvičs uzsver, ka katoļu baznīcai ir ko piedāvāt sabiedrībai, un vispirms jau tā ir baznīcas sociālā mācība. Tas nozīmē, ka jūs redzat, ka katoļu baznīcas lomai sabiedrībā un valsts pārvaldē vajadzētu pieaugt. Tur ir ļoti jāprecizē. Tas atkal ir ļoti slidens un delikāts jautājums. Lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji ir kristīti. Tātad viņi ir kristieši, viņi ir baznīcas locekļi. Un kā baznīcas locekļi viņi ir atbildīgi par to, kas notiek valstī. Un tas ir viņu pilsoniskais pienākums. Un arī baznīca tā māca, ka tavs pienākums ir iet un balsot. Ja tu nebalsot, tas nozīmē, tu patiesībā grēko. Jo tu izvairies no atbildības, no līdzatbildības par savu valsti. Bet vai jūs kā baznīcas vadītājs būtu gatavs paust atbalstu kādai politiskai partijai, kas, piemēram, aizstāv tās vērtības, kuras aizstāvat jūs? Atkal ļoti delikāts jautājums. Ja, piemēram, es uzskatu, ka ir kāda
ir kāda joma, kurā mums vajadzētu veikt kādas izmaiņas, un kāda no partijām izsaka atbalstu, jā, es priecājos par to. Bet tas nenozīmē, ka es paužu šai partijai kā tādai jau uzreiz automātiski, ka es viņu legalizēju un ka es aģitēju, lai šī partija, kā saka, lai visi par viņu balso. Jebkuram politiskam jautājumam ir morālais aspekts arī? Jā, un tieši par šo morālo aspektu tas ir mans pienākums izteikties, ja es redzu, ka tur kaut kas nav tā kā vajag, vai arī kaut ko var pastumt labā virzienā. Šobrīd sabiedrībā daudzi pievēršas garīgiem meklējumiem un arvien populārās kļūst dažādas austrumu mācības. Jūs arī pats savulaik esat aizrāvies ar jogu un budismu, vai tas ir ceļš garīga izaugsmē? Mana pieredze ir tāda, ka es vairākus gadus praktizēju jogu, un caur jogu es nonācu pie atziņas, ka ir Dievs, un manī radās vēlēšanās viņu iepazīt, un es sapratu, ka patiešām savienošanās ar Dievu tas ir mērķis, kura dēļ ir vērts pacīnīties. Bet es to mēģināju darīt, izmantojot jogas piedāvātos instrumentus vairāku gadu garumā. Un kā mēs teikt, cik garš, tik plats. Mēs, eiropieši, jā, kaut kādā ziņā tomēr to jānosauc par mērkaķošanos. Bieži vien pakaļ tām oriģinālajām, teiksim, austrumu praksēm. Un līdz ar to tas ir tāds pakaļdarinājums visbiežāk. Un patiešām es vēlreiz uzsveru, mana personīgā pieredze ir tāda, ka tas nedeva man atbildi uz maniem jautājumiem, ka es nespēju ar šiem instrumentiem sasniegt savu mērķi, tas ir savienošanos ar Dievu, un domāju, ka es neesmu vienīgais tāds šeit Latvijā.